Šajā rītā diezgan dzestrs, līdz ar to kāda siltāka jaka noderēs, arī minimālā gaisa temperatūra naktī Kurzemē bijusi vien 8 grādi. Dienas gaitā gaisa iesils līdz plus 19, plus 24 grādiem. Ja valsts rietumos mākoņu būs mazāk un tur diena aizritēs ar lielākoties sausu laiku, tad Vidzemē un Latgalē gan mākoņu vietām atnesīs īslaicīgu lietu. Arī Rīgā šodien silts un patīkams, debesīs būs mainīgs mākoņu daudzums galvaspilsētā gaisa temperatūra sasniegs plus 22, plus 23 grādi. Laiks būs savs, bet brīvdienās gan vietām, galvenokārt valsts centrālajā un austrumu daļā mūs sagaidīs īslaicīgas lietas. Gaisa temperatūra gan sestdienas, gan arī svētdienas naktī pārsvarā būs plus 9, plus 17 grādi. Dienas gaišajās stundās gaisa iesils līdz plus 18, plus 23 grādiem. Bet vēl atgādināšu, ka šodien spēkā arī brīdinājums par paaugstinātu ūdens līmeni upēs un vēl aizvien jāsako līdz ūdens kvalitātei. Īsi arī vēl par ūdens temperatūru. Baltijas jūras un Rīgas līča piekrastē ūdens temperatūra ir plus 18, plus 21 grāds, bet upēs un ezeros ūdens iesils līdz plus 17, plus 21 grādam.